Na, kemping megvárjad. A legköd. Köd velike? Na, ne, pa krejc. Ferenc katedrál. Elszám klárt? Ez rics teigás. Ez egy kár, ez tévedett, de kalédás. De kalédás. Ez egy nagy napjúban. Ilyen, ez te kociņu pētnieks. Vīnociņas rekord nav kārtēlis, vēl labāk rekords. Jā, vīnociņas. Kas šitas to kociņu tāds viņam ir? Pilnīgi visa to kociņu tāds. Man liekas, ka tās varētu būt olīvas.